Re, viss ēters ir te! Turpinoties ekstremāli karstajam laikam, vakar slimnīcās nogādāti 36 cilvēki ar nopietnām pārkaršanas pazīmēm. No saules svelmes un šķidruma trūkuma cietuši gan mazi bērni, gan jaunieši, gan arī vecāki cilvēki. Neatliekamās palīdzības dienesta atskaitēs vērojams, ka gados vecāki seniori nav klausījuši aicinājumam dienas karstāko laiku pārlaist mājās un neveikt fizisku darbu, piemēram, laistot vai ravējot dārzu. Bet mazi bērni saulē pavadījuši pat visu dienu. Tās situācijas, kad pacienti tiek stacionēti, ir pirmām kārtām noteikti hronisko stāvokļu paasinājums tieši karstuma ietekmē. Tās ir varbūt samaņas zaudēšanas, nelabas dūšas, maziem bērniem apātija, miegainums arī nāk klāt šim karstuma dūrienam. Tāds vakar smagākais gadījums ir saistīts ar krampjiem. Vienam iedzīvotājam, bet tas nav tipiski. Tipiskākais ir galvas sāpes, samaņas zaudēšana. Tas ir tipiskākais, kādēļ varbūt iedzīvotāji tiek nogādāti stacionārajās ārstniecības iestādēs. Visintensīvākā saule ir laikā no 10:00 rītā līdz 4:00 pēcpusdienā, un šajā laikā nevajadzētu veikt ne dārza darbus, ne citas smagas fiziskas aktivitātes. Arī saules un ūdens prieks ir jābauda prātīgi. Pārkarsušam nevajag strauji mesties ūdenī, jo temperatūras atšķirības var radīt šoku. Atgādināšu, ka visa šī nedēļa būs ļoti karsta.